Uz priekšu, aiziet. Daugavs abas malas mūžam nesadalās. Ir kur zeme, ir vidzeme, ir Latgale mūsu. Ai, ai, rai, radi, rai, ra. Ir kur zeme, ir vidzeme, ir Latgale mūsu. Latgale mūsu, laima pār mūsu zemi, sarga mūsu zemi. Vienā mēlē, vienā dvēsle, vienā zemē mūsu. Ai, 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 vienā zemē mūsu. Ai, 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 vienā mēlē, vienā dvēsle, vienā zemē mūsu. Daugavs abas malas mūžam nesadalās. Ir kur zeme, ir vidzeme, ir Latgale mūsu. Ai, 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 ir kur zeme, ir vidzeme, ir Latgale mūsu. Ai, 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 ir kur zeme, ir vidzeme, ir Latgale mūsu. Rīgas politiski represēto biedrība sestdien, 6. jūlijā, 17:00, aicina uz baigā gada upuru 83. gadskārtas piemiņas brīdi Rīgas pirmo mežu kapu laukā, Balto krustu kapu laukā. Piedalīsies lielbiskaps emeritus Pāvils Brūvers, koris Tēvija, Slava Ukrainai Jānis Lapiņš, Rīgas politiski represēto biedrības vadītājs. Jānis Lapiņš ir šeit, biskapa kungs arī šeit. Sākam svētbrīdi. Kungi, varbūt jūs varat apsēsties? Jā. Atcerieties, kā stāvēja. Dievu tēvu un dēlu un svētā gara vārdā. Es domāju par senajām dienām. Es pieminu aizgājušos gadus. Mana sirds ir domu pilna. Mans gars meklē gaismu. Mēs zemojamies tavā priekšā ar savām lūkšanām, ak Dievs, neatsaugdamies uz savu taisnību, bet cerēdami un paļaudamies uz tavu žēlastību. Tu, Dievs, esi mans vairogs, kas mani sargā, mans gods un tas, kas liek man pacelt manu galvu. Kristus saka, es esmu augšām celšanās un dzīvība, kas man tic dzīvos, kaut arī miris. Ja kviešu grauds nekrīt zemē un nemirst, tas paliek viens, bet ja tas mirst, tas nes daudz augļu. Ja jūs paliekat manos vārdos, jūs patiesi būsiet mani mācekļi, un jūs atzīsiet patiesību, un patiesība jūs darīs brīvus. Ja Dievu mīļotie šie Jēzus vārdi mūs mierina un mūs stiprina šajā smagajā, šajā ļoti traģiskajā, varētu teikt, piemiņas dienā. Mēs pieminam baigā gadā nogalinātos, nomocītos čekas upurus. Un daudzi mūsu izcili tautas, dēli un meitas nonāca čekas moku kambaros. Tūkstošiem tika izrauti no savām iekoptajām dzīves vietām, aizvest uz Krievijas plašumiem.
skaistie sapņi tika satriekti. Čekas pagrabos klusi un bez pēdām pazuda daudzi draugi, radi, kaimiņi. Ģimenes tika šķirtas, bērni no vecākiem, vīri no sievām. Mūsu valsts neatkarība tika iznīcināta. Ļaudis, kas bija pilni jaunības spara un cerība kopt Latvijas laukus, celt Latvijas namus, vairot zināšanas, attīstīt Latvijas saimniecību, vairot labklājību un būt laimi un piepildījumu brīvā, neatkarīgā un plaukstošā Latvijā, pēkšņi nonāca brutālā okupācijas varā. Un šis ļaunums ir atkal izlauzies. Un tas posta Ukrainu. Un posta Ukrainas tautu. Un tieši tas pats, kas šos mūsu brāļus un māsas šeit noveda zem šiem baltajiem krustiem, tagad atkārtojas Krievu okupētajā Ukrainā ar visām tām šausmām. Bet tautas gribu, tautas spējas pretoties šim ļaunumam, tas nav sagrāvis. Bet pagājušā gadā es apciemoju Ukrainu un tikos ar brīvības cīnītājiem. Tad es pilnīgi biju pārliecināts, to varēja redzēt no katra tikšanās reizē, ka viņiem ir šīs šausmas, šīs briesmas, ko viņi piedzīvojuši, nav viņas nobiedējuši, bet tikai stiprinājuši cīņai līdz pilnīgai uzvarai. Ukraiņu tautas mocekļu izlietās asinis, varētu teikt, ir tā sēkla un nomocīto ciešanas, ir tā augsne, kurā izauga jauni. Brīvības cīnītāji jauni varoņi. Bēdas un ciešanas jau norūda un stiprina gan atsevišķi cilvēki, gan arī tauti. Arī pār mums ir nākušas lielas vētras, liela viļņa, un tomēr mēs esam pastāvējuši, mēs joprojām pastāvam. Mūsu gars nav salausts, mūsu tautas brīvības alkas un griba būt neatkarīgiem nav salausta. Un tas ir kāpēc? Tas ir tāpēc, ka mūsu tautas pamati likti uz stabilas klints, uz ticības Dievam, uz ticību Dievam un uz viņa vārdu. Visa ļaunuma, visu cilvēku un cilvēces nelēmi un ciešanu sakni ir cilvēka atkrišana no Dieva. Un joprojām pēc tik daudz vilšanos, pēc tik daudz piedzīvotām neveiksmēm un nelēmēm ir tik daudz cilvēku, kas negrib atzīt Dieva gribu un paši grib stāties Dieva vietā, pakļaujot gan sevi, gan arī savu tautu nesvētībai. Šo mūsu mocekļu ciešanas, kas šeit adusas, ir likušas liet daudz, daudz asaru. Bet šajās ciešanās, šajās asarās ir paslēpts liels, garīgs spēks. Tas ir modinājis mūsu tautu. Tas ir modinājis mūsu tautu jaunai dzīvei. Šīs asaras, šīs ciešanas ir mudinājis arī mūs cīnīties un rūpēties par mūsu valsti, par mūsu neatkarību, kā par viss dārgāko, kas vien mums šeit virs zemes ir dots. Un lai Dievs mums visiem palīdz, Dievu mīļoties šodien, pieminot šos mūsu tautas mocekļus, smelties jaunus spēkus un ticībā Dievam un paļāvībā uz viņa žēlastību būt jaunas cerības, stāvēt par patiesību, aizstāvēt brīvību un nekad nepadoties. Un jau, ja mēs paliksim ticībā uz Dievu, viņš mūs uzturēs, viņš mūs pasargās no visa ļauna. Kā pravieša Mihas grāmatā ir teikts, es atkal celšos kājās, un ja es arī mītu tumsā, tad tomēr tas kungs ir mana gaisma. Viņš izšķirs manu lietu un dos man taisnību. Viņš mani izvedīs gaismā tā, ka es ar prieku skatīšu viņa taisnību. Jā, Dievu mīļotie klātesošie šī svētbrīža dalībnieki, aizvien paturēsim mēs mūsu tautas upuru svētā piemiņā. Un paturēsim viņus arī savās aizlūkšanās, lai Dievs viņu dvēselēm dod mūžīgu mieru un vada debesu valstības gaišajos ceļos. Un lai Dievs stiprina arī mūsu ticību un pasargā mūsu no ļauna un māca mūs visos apstākļos, lai tie būtu
labi vai tie kļūtu slikti, aizvien paļauties uz Dievu. Viņš aizvien izvedīs mūsu prāvu galā. Lūksim Dievu. Dievs, Kungs, debesu Tēvs, Tu neesi mirušo, bet dzīvo Dievs. Un tie upuri, kas šeit nogalināti, Tavā priekšā ir dzīvi. Tu esi arī viņu Dievs. Esi žēlīgs viņu dvēselēm. Vādi viņu savas valstības ceļos, dod viņiem savu iepriecinājumu un mūžīgu mieru. Mēs lūdzamies arī par viņu tuviniekiem un draugiem, kas sēro pa saviem mīļajiem, kas sēro pa šeit nogalinātajiem vecākiem, vecvecākiem, par brāļiem un māsām. Tāpat lūdzamies arī par tiem, kas ir palikuši dzīvi, kam bija šīs šausmas jāpiedzīvo un ar tām tālāk jādzīvo. Stiprini viņus, mierini viņus un mierini mūs visu šajās lielajās sērās, kad mēs pieminam šo traģēdiju, kad esam tik drausmīgā veidā zaudējuši draugus, ģimenes locekļus, paziņas, daudzus brīnišķīgus cilvēkus. Palīdz mums aizvien paturēt šos nevainīgos upurus svētā piemiņā un stiprini mūsu apņēmībā enerģiski stāties pretī jebkādiem centieniem mūs atkal pakļaut. Lai nekas tam līdzīgs nekad vairs nevarētu atkārtoties. Neļauj ienaidam valdīt pār mums un neatņem no mums savu apžēlošanu un paliec visu mūsu sargs un glābējs. Mēs zemojamies Tavu laiku priekšā ar savām lūkšanām, balstīdamies ne uz savu taisnību, bet cerēdam un paļaudamies uz Tavu lielo žēlastību. Un mēs visi kopā lūdzamies tā, kā Tavs dēls, Jēzus Kristus, mūs ir mācījis. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī ir zemes. Mūsu dienišķo maizi dodi mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļauna. Jo Tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen. Un lai jūs svēti un pasargā visu varenais Dievs, Tēvs un Dēls un Svētais Gars. Āmen. Jūnijas. Ir pilns jauna pārdzīvojuma latviešu tautai. 14. jūnijā tiek piedzīvot pirmā deportācija. Jūnija otrā pusē otrais pasaules karš ienāk arī Latvijas teritorijā. Viena okupācijas vara padzen. Sākotnēji okupācijas varu boļševika bēga, ienāk Vāci. 41. gada 30. jūnijā. No centrāla cietuma, kad boļševiki jau vairs nav izlauži 63 ieslodzītie, 1. jūlijā ienāk Vācu karaspēks un paklīst runas, ka Rīgas centrāla cietumā ir svaigi raktas bedres, ka daļa no ieslodzītajiem, kas tā arī nepiedzīvo, 30. jūnija tur varētu būt aprakti. Atrakšana sāks 4. jūlijā, 6. no rīta, tiek konstatētas divas aprāvas bedres, 8x8, 5x5 metri. Kopā ekshumēja 98 nogalinātos. Teksts no laikraksta Tēvija 41. gada 5. jūlijā. Jau 48 stundas ar maziem pārtraukumiem darbojas Čekijas noslapkavoto upuru atrakšanas un noskaidrošanas komisija. Seko uzvārdi un amati. Vakar un šodien pēc izraktajiem upuriem ielaida publiku. Šovakar visus upurus iešķirstos un pārvedīs uz meža kapiem. Zemes klēpī viņus guldīs svētdien, 6. jūlijā, 13:00 pēc pusdienas. Izvadīšana no kapličas. Dievkalpojumu un izvadīšanu vadīs arhibīskaps profesors Teodors Grīnbergs. Apmēram 80 izraktu upuru guldīs kopējā kapā. Pārējos izraktos piederīgie vēlas
apglabāt atsevišķi. Citāta beigas. Laikraksts TV 7. jūlija numurā publicēja attēlus no pasākuma šeit pat, šī vietā, kur mēs stāvam, kur sākās šo nelaimīgo cilvēku apbedīšanu, kas vēl turpinās. Arī pēc tam kopumā ir ap 120 upuru, lielāko daļu šo uzvārdu. Jūs varat lasīt šeit, šī piemineklī. Un tālāk seko nākamais periods, kad atgriežas bolševiku vara. Un šie upuri viņa piemiņa tiek apgānīti otrreiz. Jo 1969. Gadā Baltie krusti, pie kuriem vietējie cilvēki baidās nākt klāt, jo bolševiku un čeka, protams, uzpasē, kurš te nāk un varbūt noliek kādu puķi, sākās virs apbedījumi, ko arī, diemžēl, bet viena daļa jūs šeit arī varat redzēt. Sākās trešā atmoda. Trešās atmodas iespaidā tie latviešu patrioti, Latvijas Nacionālā neatkarības kustība, Pilsoņu kongress, cilvēki, kuriem nav šī Latvijas vēsture vienaldzīga, nāk atkal uz šejieni un pieliek tur pie tās priedes, uzrakst, ka šeit ir Balto krustu kapulauks, vēsturiski bijis, ka tie čekas upuri bijuši. Nodibinās neatkarīgā Latvijas valsts. Diemžēl šie virsabedījumi vēl turpinās, līdz kamēr, pateicoties galvenokārt Rīgas politiski reprezentēto biedrībai un arī šeit esošiem Lapiņānim un vēl citiem, tomēr tiek nolemts, ka 2005. Gadā šīs kapulauks tiek ņemts valsts aizsardzībā, kā valsts nozīmes vēstures piemineklis. 2006. Gadā sākās šī kapulauka labiekārtošanas darbi un tiek izveidots šis piemineklis, ko jūs Tas ir piemineklis Jānis Karlaus, arhitekta Marta Daugaviet. Piemineklis saucās Ēna. Ēna jūs varat redzēt šeit šais marmaros. Un pārskatot materiālu, kas man ir sakrājies pa šiem daudzajiem gadiem, esot šeit šī kapulaukā un arī bieži vien vadot šo pasākumu, tāpat kā šodien, ieraugtos cilvēkus, kas ir devuši tik daudz šīs vietas atcerēji. Nu, Jāni Karlovi šeit pieminēja, un lai viņam tiešām arī laba veselība, ikšelē dzīvojot, jo viņš ir viens no pazīstamākajiem latviešu tēlniekiem, kas pats ir bijis izsūtīts, atgriezies un ir radījis visnotaļ daudz piemiņas zīmes bolševiku upuru piemiņai, nu, slavenākā no tām, Laikam Rīgas centrā ir bārenīte, ko jūs droši vien visi arī zināt. Tad es šeit bildēs redzēju tādu interesantu vīru, ko varbūt kāds arī no klausošiem atcerās. Rīgas pilsētas kapsēta pārvaldes priekšnieks Bertulis Piziķis. Ārkārtīgi interesanta, tik sirsnīga un tik jauka personība pagājušā gadā lasīja interviju ar viņu 76 gadu, nu jau šogad 77 ir. Palikuši aktieris arī, tā pašā laikā arī tāds administratīvais darbinieks. Viņš patiesībā bija tas, kas kopā ar mums visiem, kas šeit darbojās, gan pie šī pieminekļa likšanas, gan arī pie Balto krustu, visas tās labiekārtošanas lietas. Katru dienu šeit atradās, un arī tad, kad notika 6. Jūlijā pasākuma, Bertuls Piziķis šeit piedalījās, kaut arī viņš pēc savu darbu un amatu varēja arī te nebūt. Es šo cilvēku atceros ar milzīgu sirsnību. Un arī, kā viņam daba veselība un intervija ar viņu man ļoti iepriecināja, tāpēc es nolēmu šodien arī jums par viņu pieminēt. Tad Jānis Rivārs, tas vīrs, kurš patiesībā nu, mani piedabūja pie tā, ka mēs staigājām pa dzimtsarakstu arhīvu un dabūjām šos uzvārdus noskaidrot, kas nebija nemaz tik vienkārši, jo viņš visu savu mūžu kopā ar sieviņu, dēls, diemžēl, pāragri bija gājis bojā, veltīja tam, lai pētītu meža kapu vēsturi.
arī grāmatiņa viena neliela ir, un pateicoties viņam, tad mēs arī šos uzvārdus lielāko daļu arī pareizi un arī noskaidrojām. Nu, tagad ir jauna pētniece, pagājušā gada viņa bija atnākusi, šogad nav, tas okupācijas muzejā darbojās, viņa ir visu šo Balto krustu kapulauka vēsturi, ieskaitot apbedītos cilvēkus, ir noskaidrojusi viņa biogrāfijas, patiesībā dabojusi ir viņa bildes. Nu, jautājums ir, kur tā grāmata ir. Viņa solīja visu laiku, tā kā es domāju, nu, es ceru, ka nākamā gadā mēs pie šīs grāmatiņas tiksim. Es domāju, ka šis stāsts, ko varbūt lielākā daļa zina, bet ir jauni cilvēki, varbūt arī nezin, kas jums arī nāk. Pirmo reizi varbūt informācija, bet šo stāstu varētu turpināt mūsu nu, visnotaļ cienījamais un nenogurstošais kungs, kas pārstāv arī politiski represēto biedrību un Jānis Lapiņš, kurš varētu stāstīt par šo kapulauku tālāk. Lūdzu, Jāni, uz priekšu. Jā, mīļie draugi, no kurienes sākt un ko beigt. Sāksim ar to, man bija 12 gadu, kad no 4. Klases mani aizveda uz Sibīriju. Līdz Ķīnai veda 3 nedēļas 21 dienu. Bet kā notika tā vešana? Nākošā dienā 25. Martā mums vajadzēja liecības dabūt. Es jau būtu ar māsu projām langstiņos noslēpušies, kur mamma ar pārējiem noslēpās. Vienos nakti ienāk čekisti Laubaņu ielā. Kur tev vīram prasa, tev, no, tevam prasa, kur tev sieva ir ar bērniem? Viņš saka, nošaujiet mani, bet es neteikšu. Un tā viņu pratināja līdz rītam, jau gais viņa ausa. Un viņš neteiks. Nu. Tātad ņemiet mantiņas un pagalmā jau rūts mašīna, jau viena ģimene jau tur gaida iekšā. No 8. Dzīvokļa, mēs no 25. Kaps skatās uz galda, pūkseņa vairs nav, viņam bija zelta pūkseņas, tas jau vairs nav. Šiem jau kavatā. Nu tā tālāk, ko mēs zinām ņemt, ko ne. Mazi bērni, mamma jau zina kā kārtot, bet viņas nav. Ko tur paņēmām, kā ejam lejā. Pagalmā, rūts mašīna, tur jau ir gravas ģimene iekšā. Vecais Atšukiņš, kas bija par kalponi pie Benjāmiņiem, tagad filma iznākusi, par viņu ir aizmirstuši. Bet viņa daudz interesantāk būtu pastāstījusi, kā tā filma tagad par Benjāmiņiem. Aizved uz Ropāšiem nākošā stacija aiz Baltezera, kā bija toreiz. Nu tā kā mēs pēdējie, tad pēdējā vagonā iekšā. Pētais mums vēl bija līķu vagons. Nu, bet tagad nekust vilciens, kas par lietu. Iebrauc limuzīns. Es jau nesaprotu, kas tur ir no 4. Klases skolnieks. Bet visi tak skolotāji un direktori tak ievērojami cilvēki. Skatās, kas tur ir. Izkāp Vilis Lācis no limuzīna. Paraksa. Un tad aizbrauc un tad mēs sākam kustēt. Papam vajag. Mammas pasi izsviest ārā, viņš satin, un tagad pie Baltezera stacijas, ka brauc uz Rīgu ešalons, labā pusē tik tie lociņi vaļā, kresā pusē cietkurs stacija. Tur gudra tāda kopēja, nāk pēc ūdens pie tās akas. Viņš skatās, un tagad pie tās akas viņš izsviest to satītu. Viņa gudra stāv neiet klāt, ka mēs skatās, vilciens aiziet, nu tad dabūja mamma to pasi, nu tas tā ir. Tā 8,5 gadi mēs bijām pie Ķīnas robežā. Nu, kad atbraucām šitai, nu, tad ar mammu pastaigāt, tad viņa mani veda arī uz šejieni, uz Baltie krusti. A krusti nebija šitādi, kā te lieku, ka bija un kas stāsta un ko bildēja, bet krusti bija tik gari. Tāda zāle auga, un tie krusti bija tādi strīpās. Tādi vaz. Bet strīpās viņi bija. Un tad pēkšņi 73. Gadā, krustus visus nost, visu nolīdzina, tikai viens piemineklis palika. Ot, malvēs, kas tu bija, tā arī novāca viņu not.
9. Tajā naktī, tā apkopēja, kas te bija, viņiem vai pašukstēja visa. Tajā naktī 9 aizvākti projām, un viens citais bija. Nu, kā viņi sauc, es jau aizmirsu. Nu. Tagad Juris Nobels uztaisīs šitādi viņus. Tur ir, tas ir tā. Un te nedrīkstēja nākt, bet mēs tikai ejam svecīšu vakaros. Svecītas nolikt, pie šakstas nedrīkst tur kaut kā un tā. Šita nedrīkst tur un tur un tā. Tad tie tās priedes. Pie priedes nedrīkst likt, jo var aizdegties. Tad mēs uz ceļa tur likām. Nu tas tā. Nu gāja gadu un tā. Bet arī viens tāds cilvēks man toreiz stāstīja, kā tagad interesanti. Rūtas Čaupovas brālis, viņš saka. Nu, kā tur šitā un tā. Es saku, Rūta ar mani naidā, kāpēc es aprecēju ārī. Nu, tas ir tā. Bet, nu, viņš dzīvoja mūsu māja pagraba dzīvoklī, Brīvības ielā. Mēs trešā stāvā viņš pagraba dzīvoklī. Mans puika, Jānis. Ar viņa suni skraidīja un tā draugi bija. Un viņš stāsta tagad šitien, pie lietas. Mani atveda, kad viņu uzglabāja te iekšā. Un viņu uzglabāja šitā strīpiņā ar tiem zārkiem uz šeit. Nu tā tad man ir acu priekšā, ka viņi guļ un viņi skatās uz šeit. Ne jau uz turieni, tas zārki visi šitā bija šeit. Un atkal gadi gāja, tie tāds laiks, 20 gadu atpakaļ. Sapulcējāmies tur tajā pusē aiz lielās priedus. Vajag taisīt pieminekli. Kur liksim? Tur, nu, protams, tur jāliek, ja tur ir lielais krusts, tur, un tur piemineklis būs, un priede, un tā. Es saku, ne, tur viņš nederēs. Jo tie cilvēki viņi skatās šiten, uz saulīti. Un kā tad viņiem piemineklis būs aiz mugurē? Piemineklis te jāliek. Un tad viņi piekrita. Un tad lika Karlovs piemineklis šiten. Kā tas piemiņķis te rādās. Vēl pastāstīt. Tagad mēs dzīvojam, lai no Ukraina uzvarētu. Cilvēki nezin kā un kā tur cieš. Bet man acu priekšā ir tie zvērības, ko darīja viņi ar mums. Apstājas ešalons. Cilvēki ir miruši pēdējā vagonā. Viņu svieža ārā grāvī, marta mēnesis ir. Tas lielais ešalons attaisa durvis uz labo pusi pļava. Ejiet sevi spēc. Iedomājieties, jaunas meitenes, cilvēki tā kautrējās. Kaut kur zem vagonu. Nē, visi vienā. Kā te tur gāja? Variet iedomāties to, kā tas bija. Pa to laiku, es skatos, kas ir tas, šitos mirušos svieža grāvī. Katram sašķaida galvu. Ar viņu ar tādu palagu un asinis tur ir. Es tak, nu 12 gadu man tak bailes. Jāskata šitais blakus, kas notiek. Vai te viņus var aprakt tajā sasalušā zemē. Visi paliek grāvī. Braucat kaut tālāk. Ko viņi darījās? Un tagad viņi dara tur, tur. Tagad rakst avīzē. Sūnīti nedrīkstēs ņemt līdzi uz patvērtni. Sūnīti nedrīkst ņemt, kur tu to sūnīti liks un tā, bet nepadomā, kas bija tad. Karš bija, mēs skrējām Blaumaņu ielā uz patvērtni. Tas paķēra sūnīti, mazajiem līdzi sēdēja mierīgi, strīcēja. I visi neskatījās uz to sūnīti, bet skatījās, kā tikt mājās ārā, kad mājas tik sagrauta. Aps no rīta mani ved. Krišāni Baroniela un Raiņa Bulvārs, kur tagad to akāciju lielo iestādīja. Uz stūra, kas par skaistu māju bija, dzīvokļu māja. Tā kā ar nazi nogrieztas tā puse nostas trīs stūras, un tā māja guļ uz Krišāni Baronielas. Cilvēki var iet tikai tur, kur ir tā muzikālā, ka turien, ka to malīja. Kūps, kurs, tas kūp, tur dzelzs gūtiņas karajās, pārējais ir sadedis. Tā tur izskatījās tad. Tagad tur uztaisīja Ļeņingrada skaitījās, tur tāda nostīkla pēc tam pārtaisīja. Tagad tur pielika klāt šito akāciju, bet agrāk bija skaista māja. Un tā cilvēki slēpās.
tagad patvērt nekur. Mīļie cilvēki patvērtni, bet ūdens tak nebūs. To ir aizmirsuši. Mums Blaumaņa ielā nebija ūdens. Variet iedomāties Blaumaņa iela. Cik liela. Un kur ūdens bija? Šito pumpēja. Un visi stāvēja rindā apkārt šitā. Ar zirdziņiem stāvēja ūdeni ņēma. Cilvēciņi mēs ar spaiņiem papsa mammu stāvēja ūdeni ņēma. Nebija tak Rīgā ūdens. Ko tagad darīja? To artēzisko aku uztaisīja virsū trepes. Vai tur bija trepes kādreiz tajā mājai? Nebija. Ņirgajās par to. Bet kad būs karš, patvērtni meklē suņus nedrīkst laist. Bet kur viņi ūdeni ņems? Es druciņu no atmiņām to, kā ejam uz priekšu. Jaunatne pie mums nenāk, jo nestāsta, ka šitiem ir. Vai tad to nezinu, kas notiek? 20 gadu tagad te ņemos ar šitiem. Ar kuri skolotāji? Kuri jaunatne? Kur prezidenti? Cik prezidenti mainījušies? Čuš. Daudz ko var stāstīt. Daudz ko. Bet jums jau galvas ir pilnas. Pietiks ar to karšu. Jā. Tā paliek čirnīdie. Tā viņš ir. Cilvēki mums paliek arvien mazāk. Mūsu kuris tēvija. Vai dieniņās. Pirmos gadus, 20 gadu atpakaļ. Kuri, kas tādi braši bija, tagad viņi grib ciedāt. Viņiem bailes, viņi formā ir. Viņi tagad, bet viņi sēž zem tās eglītes, zem tur un kur. Nu, sāksim ciedāt. Viens izlien ārā, otrs, trešais, desmitais, 15. Un visi dzied, bet visi trīc, viņiem tā ir ancu. Baidījās. Nu, tagad vairs nav paskatīt, mēs salasījām tos pēdējos. Viņi visi smaidīgi. Viņi zina, ka neviens vārds nav melots. Nu, tā mēs dzīvojam. Tā mēs dzīvosim. Cik ilgi? Nu, ja Ukraina vinnēs, tad kaut kas mainīsies. Bet ja ne, tad mēs tāpat dzīvosim tālāk. Tāpat viņš būs. Daudz ko ir ko stāstīt, daudz ko ir ko. To nevar izstāstīt, to nevar izstāstīt. Tie šakstas, aiztaisīt ciet, kā pie Zikvīda Mērovica aiztaisīt ciet, lai tur netiktu klāt. Sastādīja apses, ko tur izdarīja. Lāci, cik reizes raka ārā. Mīļie cilvēki. Lācis nomira. Lāci apglabāja. Tur prieda auga tāda. Tālāk ir vēl tāda priedes, bet tur vairs tās nav izdīga. Nākošā dienā kroņu bija daudz, neviena kroņa nav. Kas par lietu? Puikas viņi ir pretoreiz. Sargs Večuks piedzīrīja to. Šis kuļi piedzēries, ar kur kroņu? Viņa dieniņās neviena nav. Skrēja kroņus, meklēja, sameklēja, salika. Tad viņu izrakā ārā, tupēja viņš uz ceļiem. Tur. Ar daudz stāstu. Un, kad vilka jau viņu šeieni, kā jau to kalnu uzcaļsīja 4 metru augstu, tā jau televīzijā rādīja, dabūja vienu kapraci. Viņš saka, tur tak nekā nebija, vieni kauli. Sasvieda iekšā nakti un vilka. Tur viņu ieraka iekšā. Tikai, lai neredzētu šakstu. Nu, pietiek, es jau par daudz jums smadzenes sāks kūpēt. Daudz, daudz ir ko stāstīt, daudz, daudz, jūs neziniet, kas notika. Bet, lai Ukraina vinnē, tad runāsim citu valdību. Pagaidām, paldies. Paldies, Jāni, un tagad tie vīri, kurus te pieminēt pirmī. Es domāju, ka viņi vēl joprojām ir strāmi un viss kā. Lūdzu, kungi? Lai tevu, tevu, gāju.
Lai tevu, tevu gari, mums kara dziesmu dzied, tad asinis liešu aiz mīlestībās, ar godu projām iešu, iekš tevu godībās. Ar godu projām iešu, iekš tevu godībās. Šiem kaulis šī miesa, šis gars un šis sirds, ir tevu zemes tiesa, kā mežu saulē mirds. Ir tevu zemes tiesa, kā mežu saulē mirds. Klusa, Latviju sēta, sirma māte, viena raud, un par viņas baliem vaigiem astru pēles lēni rīt. Latvijā, Latvijā, spīnēs mums uzvara, kam raudat jūs daļajās Latviju meičas sērojiet, pieminiet mūs. Tik līdz kā norības pēdējā šāviens Latvijā brīvā tad būs. Bīļā māte, ko tu raudi, izdez guni, gulētēji, velti asā rasulēji, tēlus mājās negaidī. Latvijā, Latvijā, spīnēs mums uzvara, kam raudat jūs daļajās Latviju meičas sērojiet, nieminiet mūs. Tik līdz kā norības pēdējā šāviens Latvijā brīvā tad būs. Saulē uzlēks smilcēdāma, spīnēs brīvā Latvijā. Pārnāks mājās Latviju dēli, grūtu cīņu veikuši. Latvijā, Latvijā, spīnēs mums uzvara, kam raudat jūs daļējās Latviju meičas sēvojiet, pieminiet mūs. Tik līdz kā norības pēdējā šāviens Latvijā brīvā tad būs. Latvijā, Latvijā, spīnēs mums uzvara, kam raudat jūs daļējās Latviju meičas sēvojiet, pieminiet mūs. Tik līdz kā norības pēdējā šāviens Latvijā brīvā tad būs. Latvijas zozoli, stipri un vareni, gadsimtiem cauri tie zaļo un šalds. Nes jūsu ziņuki plašajā pasaulē, lai jūsu diženums vienojot sauc. Nes jūsu ziņuki plašajā pasaulē, lai jūsu diženums vienojot sauc. Rītām caur tīreli, gājām caur kurzemi, purvos un pakalnos palika daudz. Dzīna uz austrumiem, pēdā uz rietumiem, vai priekšīs tautas nav mazliet par daudz. Dzīna uz austrumiem, pēdā uz rietumiem, vai priekšīs tautas nav mazliet par daudz. Brālis pret brālijiem, sešnieki priekā dzīt, tikums un godīgums pazudišķien. Vai mums pie dievajiem, vai mums pie jodas skriet, dresele tautā, lai atgriezt ar tie. Vai mums pie dievajiem, vai mums pie jodas skriet, dresele tautā, lai atgriezt ar tie. Mīgla jau kaldā mīst,
pārši plēsim rētas dzīs, tā labas taurētājs atmodā savs. Sargā šo zemīties, tikumā tautu gries, mūžība zīmitai, iedēs līk liels. Sargā šo zemīties, tikumā tautu gries, mūžība zīmitai, iedēs līk liels. Latvijas ozoli, stipri un vareni, gadsimtiem cauri tie zaļo un šalds. Nes jūsu zīļuki plašajā pasaulē, lai jūsu diženums vienojot sauc. Sargašo zemies, tikumā tautu griez, mūžība zīmitai, iedēs tik liets. Sargašo zemies, tikumā tautu griez, mūžība zīmitai, iedēs tik liets. Paldies! Tā, vai kāds gribētu turpināt sarunu par savu pieredzi ar bolševiku vāru, kā es saprotu, te ir gana daudz vecā gada gājuma cilvēku, tāpat kā Lapiņš, vai par vēl kādām citām tēmām šeit ir iespējams kaut ko atbilst. Ja vēlties, piesakiet sevi tikai pirms teikt tālu zomu. Ilga Savotiņa, Rozenbrauks skola. Mana mamma ilgus gadus te nāca kopā ar mani un stāstīja, mans tēvs varētu būt arī šeit aprakt, bet ar pēdējo ešalonu Krievu paspēja viņu izvest uz Sibīriju. Un tad, kad atvēra centrāla cietuma vārtus, māte nezināja, kur viņas dēls. Un viņa dabūja tur visu skatīties, kur viņš ir. Un iedomājieties, cik gadus viņa mocījās, ka vispār neko nezināja. Bet tā viņš Sibīrijā pārcieta, izdzīvoja, atgriezās, es piedzimu šeit. Un mamma vienmēr veda gan šeit, gan pie čakstas visiem bijām. Un savas audzināmās klases. Es arī vadēju pa kapiem un izdalu liecības, vai nu pie zāles kapa liecības saņemu kaut kur citu. Nu tā, tur vienam tradīcijas. Es arī. Paldies par sirsnīgu sveicinājumu un atgādinājumu darboties ar jauno paaudzi. Pirut. Sveicinājumu. Tas būs vairāk, es domāju, par notikumiem Ukrainā, jo tas, ko es nolasījuši dzēju, tas spriediet paši, ja. Sauc astrēvēties dzēju arājā. Pavasarī, gan lemis tev jaunu valdzīs, tad atceries šī zemi, reiz mirt aslīs. Kas bargos kara gadus izskaitīt vairs spēs, kad bieži likās tau, vairs sauli neredzēs. Nu, dvēseļu pilna šī zemes svētītā. Tu velēnu celu augšā un neredzi nekā. Bet rudenī, kad saimnieks pa saviem laukiem ies, tiem simtiem smagu vārpu pretim nolieksies. Jo skaists ir Dieva likums un gudrs, kas to tur, kas savā zemē paliks, tas nezudīs nekur. Slava Ukrainai! Paldies! Lūdzu, vai vēl kāds? Labi, tad es vēl dažus vārdus pārdomām. Lielais baltais krusts, kur sākotnēji varēja būt tas piemineklis, bet es domāju, izcila laba vieta šobrīd šeit ir ierīkot visādā ziņā. Ir vieta, kur 1995. Gadā Ilmārs Knaģis ar viņa svētību un ar viņa gādību ir atvesta zeme no gulāga. Tādēļ tiem,
kuru piederīgie nav šī vietā Baltojos krustos, bet guļ kaut kur, nu, mūžīgā sasalumā vai kā projām, tad arī šeit ir piemiņas vieta, kur jūs varat arī nolikt ziedus un aizdedzināt svecītes. Reizēs, kad jums šķietās, ka šī piemiņa ir kopjām, kaut arī reāli, nu, diemžēl, bet pīšļi guļ kaut kur citur. Pieminēja Ruta Čaupovu un viņas brāli. Es šo stāstu par brāli nezināju, kas starp viņiem nav tāda īsta draudzība. Nu, es domāju, ka tas jau tagad ir beidzies. Ruta Čaupova ir pagājušā gadā izdevusi grāmatu, kas ir veltīta Jānim Karlovam. Tā tad monogrāfija, kura stāsta par šo, nu, manuprāt, izcilo tevnieku, ko es jau pieminēju iepriekš. Un Karlovs, kad bija šeit pie atklāšanas, viņš stāstīja, un tā epizode ir grāmatā, ka tas ir Somijas granīts. Un diezgan ātri vajadzēja izgatavot to bluķi tur dabūt laukā, no visas tās masas izkalt, un tad tālāk jau tevnieki varēja strādāt pie detaļām. Un Somijā tur tomēr, lai nu ir tās tā labuma pietiekam daudz, bet tie termiņi, nu, patiesībā nesaskanēja ar to, kā tas bija iecerēts un kā gribēja. Bet tajā brīdī, kad Somi uzzināja, kādai vajadzībai šis granīts ir nepieciešams, tad visi pārējie pasūtījumi tika atlikti. Un Jāņa Karlova piemineklis, tātad, nu, granīts šim piemineklim aizgāja, tā teikt, pa galveno ceļu un bez jebkādiem šķēršļiem. Nu, Somi arī zina, kas ir boļševiku okupācija. No tāda viedokļa ir skaidrs, ka šie izturīgie un brašie vīri un šī stiprā tauta, kurai arī nav klājies viegli, ir izjutusi šādu zināmu solidaritāti noteikti. Es nākot uz šo svētbrīdi, kā jau minēju, pameklēju kaut kur savos apcirkņos tāds attēls, pameklēju un kādas atmiņas. Un par Bertolu Piziču es jau teicu, bet tad man gadījās pavisam svaiga, burtiski, šī gada Ievas numurā intervija ar Gundegu Repši. Gundega Repši mākslas zinātniec, nu jau tagad ir rakstniec, ir viena no tām sievietēm, kura ir diezgan, nu, tādā skabārgaina, kura vienmēr, ko domā, to arī runā, ar šādiem cilvēkiem sadzīvot nav viegli, bet toties viņi ir ļoti taisni, godprātīgi, patiesi. Un mums ar Gundega Repši okupācijas muzejiem, es domāju, ir gadījies labi sastrādāties, jo viņas rīcībai materiāli, kas ir veltīti Franču grupai, droši vien esat dzirdējuši, Kurts Fridrihsons un vēl 12 latviešu inteliģents cilvēki, un ja kādam, nu, gribās un nav vēl mājā, jūs varat okupācijas muzejā paskatīt šo brošūriņu, nu, arī iegādāt, tur nav dārga. Mākslinieks Kurts Fridrihsons un Franču grupa. Mums bija stāda lielajā Latvijas mākslas muzejā, mākslas muzeja direktori Lācis kundze mums laipni atvēlēja šo vietu, un mākslinieks Jānis Spalviņš, kurš diemžēl ir aizgājis mūžībā, šo izstādi izcīli iekārtoja, un Gundega Repši deva mums šo materiālu. Un šeit ir viņas domas, ar kurām es gribētu noslēgt arī šo pasākumu un vēl pateikt, jā, beigās. Šobrīd ir divas mums burtniciņas okupācijas muzejam iznākušas. Otrā ir kantāte Dievs tavai zemdeg, kas ir viltīta Lūcija Garūtai. Sacīt, Lūcija Garūta pat pēc pasākuma burtīs 50 metri, ja vēl arī kādam ir iespēja un vēlēšanās, varat pieiet pie viņas kapa. Un šobrīd mēs strādājam muzejs, un mana kolēģa Kristīna Čakstiņa, kas tur aizmugurē sēda un kaut ko te pabildē, mēs strādājam ar viņu pie nākamās burtnicas, kas ir veltīta austrumu robežai. Nu, austrumu robeža šobrīd vairs nav jārunā, ko nozīmē austrumu robeža arī šodienas apstākļos, bet mēs atgādināsim par notikumu 1940. Jūnijā. Vēl divas dienas līdz Latvijas okupācijai, kad armija
šķērsoja robežu, bet ir jau pirmie upuri un pirmie nu, bolševiku varas izpaudumi. Tā ir traģēdija Masļenkos, un Masļenka traģēdijai mēs veltām šo burtnicu. 1990. Gadā Latvija vēl nav neatkarīga, bet māja deklarācija jau ir. Un Palmīra Lāce, LNNK, kustības cilvēki, arī ar mācītāju kungu tur, tā kā nu, uzvārds neatminos, atvainojiet. Un trīs autobusi devās meklēt šo vietu, kur kādreiz šie pirmie upuri, kas patiesībā ir, tie cilvēki, kas aizstāvēja savu valsti, tā kā mēs nevaram teikt, ka bolševiku varte ienāca bez neviena šāviena, tā nav. Un uzstādīja tur piemiņas krustu, tas bija augustā. Pēc mēneša septembrī krusts jau bija nogāsts, nocirsts un čeka un visi pārējie, kas tur ņēmās arī pārējos, tos krievu tautības cilvēks, kas bija palīdzējuši tajā augusta ekspedīcijai ar tiem autobusiem, tos jau viņi bija sākuši pratināt un putīcībā represēt. Saka, nekādā gadījumā vairs nepalīdziet un nerādiet un neko nedariet. Mēs mēģināsim to atjaunot, restaurēt arī attēlos, stāstos un arī tās piemiņas vietas norādīsim, kuras ir saglabājušās saistībā ar Masļenka traģēdiju. Mums ir paredzēts jau šogad pabeigt, tā kā nākamo reizi, ja mēs tiksimies, man rokās jau būs trešā burtniciņa. Un ja kādam no jums, protams, ir kādi materiāli, nu par 40. Gadu jums nevar būt tādi, jo tos mēs esam visi apzinājuši. Bet par 90. un 91. Gadu ir īpaši mūs interesē Masļenku, Abrenes un Abrenes kapsētas ir īpaši. Jo Abrenes kapsētā tik guldīti trīs cilvēki, tātad Masļenku sardzes priekšniekā sieva, dēlēns un viens no robežsargiem. Nu, šīs kapu vietas praktiski jau 90. Gadā nebija vairs atrodamas, bet nu neviena bilde. No šīs kapsētas, diemžēl, nav. Mēs gribētu viņu ievietot grāmatiņā, bet, nu, varbūt kādam no jums pēkšņi ir kaut kas tāds. Tā kā aicinu uz sadarbību un par šo tēmu. Bet, nu, pēc tam mēs strādāsim pie nākamām. Nu, un visbeidzot es pabeidzu savu uzrunu ar to, ko es izlasīju intervijā ar Gunda Grepši. Man likās, ka tas ir piemērots gan šim laikam, gan arī tām pārdomām, kādas ir cilvēkiem Latvijā, un tātad sekot citāts. Materiālā aizmigusi un aizrijusies pasaule sekmējus to, ka šie demoniskie spēki var ņemt revanšu par visām savām modernajām traumām un pāri darījumiem, iemiesot ļaunumu. Es piederu pie tiem cilvēkiem, kas domā, ka nepiedzimstam ļauni. Ļaunumu iemantojam, tas aplīp un to ģenerējam, bet tas nekādā gadījumā nav kosmosa plānā, man teikt, dievu plānā. Es vēl varu saprast, ja kāds te mežā nošauj zaķi, bet nesaprotu, kā var medīt un kaut cilvēkus. Negribu nodalīt sevi no pārējās pasaules, bet nevar iztēloties, ka varētu braukt uz kūrortiem, baudīt dzīvi, ja gandrīz durvju priekšā notiek šis asiņainais slaktiņš. Pasaules gala tam tamī. Racionālā līmenī no manas līdz pārdzīvošanas nekas nemainās. Tomēr ticu domu spēkam un enerģētikai. Tāpēc man šķiet svarīgi, ka rītos un vakaros vairākas stundas domās esmu tur. Savā ziņā es arī karoju. Labi, lai cilvēki bēg, lai dzīvo tā, it kā nekas nebūtu noticis, bet es tā negribu. Nu ko, es domāju, ka šī doma, kas izteikti ir šajos vārdos, ir saprotama. Ja mēs citādi nevaram līdzēt, un mēs citādi mums ir grūti, tad savās domās, savās atcerēs, tā kā arī šodien, savā gribēšanā redzēt pasaules skaistāku, taisnīgāku, labāku, mēs varam vienoties. Un tādā veidā šī enerģētika savā ziņā droši vien kaut kādā mērā radīs vēl kādu papildu spēku, ne tikai tas, ko pauž šaujamais, bet to, ko cilvēki var paust uz savu labo gribu. Tā kā domāsim labas domas un mēģināsim kaut kā
tomēr, bet līdz ar tam, lai pasauli nu, nekļūst tik jau dramatiski un trausli, lai mierā kāda tā ir tagad un par ko jau šeit arī mēs runājam. Ja nav nevienam, kas varētu vēl kādus vārdus teikt, vienosimies lūkšanā Dievu svētī Latviju un palūksim arī, kuriem tevī mums līdzētu. Lūdzam! Dievs svētī Latviju, mūs ar to teviju, svētī Latviju, ak svētī to. Dievs svētī Latviju, mūs ar to teviju, visiem, kas piedalījās un tiekamies nākamgad 6. jūlijā. To vajadzēja tur iziet parunāt. Es gribēju nu, pateikt, bet man tik pesimistis cilvēkiem sagraut cicību sev, nedrīkst, jo tiešām mūs var glābt tikai liels notikums kaut kāds pavērsiens. Un šobrīd tas var būt tikai ka Ukraina vinnē. Tikai tāds pavērsiens. Bet viņi, bet Ukraina, ko tad dar šie te? Viņiem ir scenārijs, viņiem tiem, kas te ražo ieročus un to karu uztur, to situāciju, viņiem ir scenārijs karu pēc iespējas ilgāk taisīt. Nē, nu, tu... Viņiem ir scenārijs. Jā, scenārija viens. Scenārijs ir filmē, scenārijs ir lūgai. Nu, jā. Un Ukrainas notikuma pareizi šitā mums šitā. Bet nav Umau teica, viņš saka, tas taču ir teātris. Nē, teātris. Te ir aktieri, te ir skatītāji, te ir scenārijs, kas raksta scenāriju. Mēs to runājam, bet krievam ir atomieroči, to vajag arī. Tad pasaulē. Bet ko es dzirdēju, zīdiem arī atomieroči. Tās ir detaļas. Tāpēc vajag tā, labi redz, lai tas dūles nenospēr. Šī tu sazin, kas ir nāk prātā. Ne, tas, vien, tas, tas, ir, tas ir viens jā. Arguments. Jo redz, mēs tā gudri runājam tā, bet viņi tur labāk zina, ko dara. Jo bagātība iedzīvojas, kas? Tie, kas ražo ieročus. Nu, tas ir un dod aizdomus. Bet mēs te parakstēlojam sevi pa gudrim. Ir jau gudrāki pa mums, kad slēm to visu. Te nav gudrs, te ir slepens vienošanas no, jā, visiem te ražotājiem pāriem. Mēs baigi zinātāji, visi nu, zinām. Kā, visi tāpat, nu jā, taču tagad mēs zinām, kā notika otrs pasaules. Nu, ko mēs zinām? Dažādi spēlētāji. Vienu valsts spēlē to, otrs šito te. Mēs neiedzīlīnēmies katra valsti, kas notiek, kas arī iekšā, tur arī nav tā kā, es tā gribu, es tā daru. Arī nav. Arī katra tauta grib labi dzīvot. Un tāpēc vajag tur labi redz starp savu tautu, kad viņi pa nevajag. Vai cits saka, jā, dosim mūs. Un tur tā lieta, tas ir nav tā, ka mēs te cenācām trieta, no nevajag. Kurš tu grib slikti dzīvot? Par to jau nav runa. Nē, runa par bet, to, kas rūpēs, lai mēs nedzīvot labi. Bet, kas tie tādi ir? Bet, un tie jēkapielā tur sēž. Bet, viņi rūpēs, lai Latvija pēc iespējas vairāk cilvēku pamest. Bet, lai tautas šeit nebūtu nemaz. Bet es patiešu, es būtu laimīgs. Vispēcīgāk ir labāka cilvēka. Es būtu laimīgs, lai piektā kolonu pazūstu no šeienes. A viņi rūpēs, lai piektā kolonu te paliek. Viņi te rūpējās.
Ne, ja visi rūpējies, ir kas rūpējies. Tā jau saucamā atmodas sākumā bija bet, jautājums par to. Bet es... Cilvēki jau nezin. Eiropa teica, viņi saka, kāpēc jūs gribat jaunu valsti? Tāpēc viņi nezināja. Viņi nezināja? Viņi ļoti zināja, visu zina. Nezin, viņi mūs stāstīja, viņi meloja, ka Eiropā nestapratīs, kas te notiek. Viņi meloja. Viņi nav... Eiropa tieši saprat, viņi saka, kāpēc jūs taisot jaunu, jums būs problēmas ar šitiem iebrucējiem. Tagad viņi saprat. Ne, tagad, bet toreiz. Viņi meloja, ka viņi nav runājuši neko. Bet pagad, man Ventens Tūs... 30 gadus viņi nav runājuši neko. No kurienes Ventens Tūs bija braucot maskam uzspieda? Nevajag mūdēt jau. Vajag gudru tū tēlot. Viņi komisāri braucot uz masku un tad uzspieda. Labi. Skaties televīziju un... Ne televīziju, to mēs zinām. To zinām, nevajag tu baigi tēlot gudru. Viņi meloja visi, no. Viņi dzīvoja melos. A tu nemelo? Ko tu esi meloja? Es runāju tā, kā ir. Jā, tu runā taisnību, visi melo. Skaidrs. Tad, kad šitie braukāji pa Eiropu, viņi saka, netaisiet jaunu valsti, ja tā jums būs problēmas. Viņi teica, ka viņi nezina, ka Eiropa nedrīkst zināt nemaz. Nu jā, nu cilvēks galīgi apmalts. Nu. Jā, grūti pateikt. Mana dzimta tika iznīcināta. Krievi šāva, vācieši šāva. Bielākoties visi tādi nu, spēki pilni cilvēki. Tika visi uz Sibīriju aizsūtīt un uz Vācu frontu, un, nu un tā kur tā. Jā. Nu, Krievas slakteri jau mums ir pazīstami jau tagad pēc Ukrainas, ja? Tāpat jau viņi rīkojās ar Latvijā. Jā, un izsūtīja. Un tad es redzēju, man kakls ciet uzreiz, ka jārunā. Un tad es redzēju 49. Gada deportācijas ar mūsu mājām gāja garam, jā. Jā, un sveiks. Jā. Jā, nu arī tur savācu visu. Un, tu, zini, šitie plikadīdas. Bosiki, jā. Tie ir ceļrādītāji un šautins pa plecim un apsarga visu to kolonu, saprot. Jā, un, nu tur tas mājas izved, un tur paliek graudi, milti, lopi, visi. Un nu tas plikadīdas steidzas viss apakaļ, kurš nu vairāk saraus. Un nu saraus suši nu ir, bet nu vajag kaut kā realizēt, nu vajag iedzert, nu vajag iztaisīt kanžu un alu. Jā, nu iztais to alu un kanžu un nu dzer un jā. Un beigas sākas pārmetumi, tu paņēm vairāk, tu dabūji nekā es paņēmu. Un sākas kaušanas, un tad tā lieta aizgāja tik tālu, ka vien iesēdināja cietumā. To pašu plikadīdā, to iztribīķeļu, ko viņi sauc, jā, taini laikā. Tās bija šausmas, es saku, ļoti maz cilvēki jau izdzīvoja, ļoti maz izdzīvoja. Nu, mums tur, kā cik es zinu, tur bija veciši, kas aizvest, bija vecāki cilvēki, tu 60 gadiem, neviens neatgriezās, neviens, jā. Tas ir prieks, ka jūs esiet un ka jūs šeit esiet un jā, lai jums veic. Labi.